man ļoti noveicās ar laiku, kurā es piedzimu. Es piedzimu visdziļākajā, nu, Padomju Savienībā. Vēl pie varas bija Brežņevs un vispār, kad tu tādā vidē un laikā un telpā piedzimsti, nu, kad vecāki arī baidās no daudz kā. Un tad, kad tu to visu piedzīvo, to, ko es piedzīvoju, tad tu savu dzīvi var uzskatīt par brīnumainu patiesībā, jo es piedzīvoju tādus pavērsienus dzīvē. Nu, tad sabrūku viena sistēma un būvējās otra un notiek kaut kas pa vidam tāds, ko man vecmāmiņa vecstāvs vispār nesapņos nevarēja nosapņot, ka Latvija atkal būs Latvija un būs neatkarīga. Un es to visu piedzīvoju un es piedzīvoju to pašu dzimšanu, nu, to pašu trakāko, ja, ka vēl, nu, tur spirinās un kaut kādi tanki ir un kaut kādas tur vardarbības izpausmes un es, ka bērniem stāstu savējiem, kad es esmu sēdējis barikādēs. Un tad es sev pieķēru pie domas, ka viņi man neiztēlojās kā kādreiz man, kad es biju pionieris un oktobrēns braucu, tie vecie revolucionāri kaut kādu skolu un stāstīja par Ļeņinu, kā viņi redzējuši viņu dzīvu. Mēs uz viņiem skatījāmies uz kaut kādiem tādiem, tā kā izbāzeņiem tādiem. Ko viņi tur mūld? Kāds Ļeņins? Ko viņi tur piedzīvojuši tādi? Vispār, man kaut kā likās nereāli, un tad es domāju, pieķer pie Dievs, es tas par kaut kādām barikādēm, un viņš man skatās tā, kaut kāds zaldāts, kaut kāds tur stāst. Tā pilnīgi nereāli, bet tad es zinu, ka jāstāst detaļas ir, nu tāds pilnīgi līdz detaļām. Kā mēs maizītes mērējam, kā atbrauc onkols naktī un piedāvā pienu, un ka viņš ir... Nu tas viss ir ļoti skaisti, tas piedzīvotais tajās barikādēs, tajā vecrīgā. Es pat domāju, ka jūs no saviem vecākiem esat to stāstu dzirdējuši kaudzēm, bet tas, kā tu to izdzīvo pats, ļoti, ļoti forši. Un es domāju, ka tas arī dod man daudzos brīžos to dušu, nu to drosmi, kādreiz arī kādam kretīnam pateikt patiešām, ka viņš ir kretīns. Nu, tur nav ko slēpt. Un ka viņš ir mēlis, ka viņš ir zaglis, ka viņš nodod manu valsti un tā. Man, godīgi sakot, palīdz to darīt, tāpēc, ka es esmu piedzīvojis arī to, ka tev ir pavērsts ierocis. Nu, faktiski tā arī bija, jā. Nu, mēs ejam no rīta agrimā pa Vecrīgu un mums saka tālāk neiet, tur stāv jau ar ieročiem. Un tas kaut kāds ļoti jocīgs sajūtas ir, ka tu tā sajūta ir laba, nu tu eji to it kā nevis savu kaut kādu labumu aizstāvu, bet tu aizstāvu kaut kādu, nu tādu vēl lielāku, vēl cēlāku lietu kā valsti, ja, un, nu, tas man ir palīdzējis, jā, daudzos brīžos to sajūtu es ļoti labi atceros, un tāpēc man viņa arī kaut kā tā ir ļoti tādā vajadzīgā daudzumā, tā patriotiskā tādā veidā nosēdusies. Pieņem, ka liktenis visu bija izdomājis, un man tur bija ierakstīts iztais zvaigznēs, ka viss notika tā, kā vajadzēja notikt. Sākumā es gāju uz Daugavpils aktieriem, un es ierados Daugavpilī kopā ar savu draudzeni. Un mēs, jā, nu tur tā uzņemšana, to jaunu aktieru, un es pēkšņi saprotu, ka es to pilsētu absolūti neizjūtu. Nu, Daugavpilī, nu, es viņu neizjūtu, līdz šim biju dzīvojis Kurzemē un Vidzemē. Un tur Latgalē man bija tāda tikai ekskursija vieta, un Daugavpils ir kaut kas vēl īpaši. Es pieņemu, ka kāds šeit varbūt ir no tā reģiona, ja? Daugavpils kaut kas tāds specifisks, īpaši tajā laikā, kad Latvija modās, ja, no tā miega un tā atmodināts. Un man iekšējā balss nokliedzās, nē, es tā nedzīvošu, es negribu. Nu, ko es negribu iet pa pilsētu, kur neviens nesaprot manā valodā, kā es runāju, ja? Tas ir tā kā, nu, es pieņemu, tā kā aizbraukt pilnīgi uz viņu pasaules malu un mēģināt tur iedzīvoties. Un to nakti pirms iestāšanās eksameniem es varu teikt, es pavadīju ļoti neapzinīgi. Nu, ko tas nozīmē? Es mācījos fabulas un prozas un kas tur tik viss nav jāmācās iestājoties aktieros, bet mēs vienkārši ballējāmies pa koknītnēm. Nu, tā kā tas notiek arī jauniem cilvēkiem. Mēs iepazinām to burvīgo, to studentu, to dzīvi.
Un no rīta es aizgāju uz to uzņemšanas eksāmenu, nu, faktiski bez nekādām izredzēm tur iekļūt iekšā. Faktiski jebkura skola ir kaut kādā veidā skola. Viņi man toreiz iemācīja to, ka pret savu kaut kādu gribu iet nevajag ļoti. Ja tev iekšā diktē, ka nē, piemēram, jūs vecāki grib, lai jūs kļūstat, teiksim, mediķi, bet jums pašam pavisam citu profesiju gribās apgūt, pieņemsim kaut kāds tur mākslas akadēmijā mācīties. Tomēr klausiet savai sirdsbalsī. Es tomēr ieteiktu, lai kā es gribētu, lai mani bērni būtu tur labu izglītību ieguvuši un iespējams labi pelnoši pēc tam. Es tagad saprotu, tas nav iespējams, jo katram ir kaut kas iekodēts savs. Un viņam ir jādzird tā iekšējā balss, jo kaut kādā brīdī, tad, kad jūs nonākat līdz tam vecumam, kad jums ir kaut kāda 18, 19 gadi, tā balss, viņi ir ļoti skaļi sadzirdama īstenībā. Un ja jums kāds tur baigi diktē no malas, nē, pareizi ir tā, jūs viņu varat noslāpēt uz kādu mirkli, bet tikai uz mirkli. Es godīgi sakot, nevienu cilvēku neesmu sastapusi tādu, kurš teiktu, ka viņam tā profesija, ko viņš nodarbojās, dziļi nepatīk, bet viņš ir laimīgs, tāpēc, ka viņam labi maksā vai ko, nē. Tā nav bijis tā, vai ir bijis tā, ka viņš strādā, bet vienā brīdī salūst un aiziet uz citu pusi. Ir arī sliktāki piemēri, viņš izdara kaut ko tādu, kas ir veselībai kaitīgs, un viņš vienkārši, pieņemsim, nodzerās vai kaut kas tam līdzīgs notiek. Un es līdz šim tādu, man bija haotisks tāds izjūtas par to visu, kas jādara jaunam cilvēkam, kur tev nes iespējams vai kā. Bet tad es sastapu vienu astroloģiju, un līdz šim man tā astroloģija bija tāda lieta, varbūt par kuru pat varētu mazliet viņu pavīpstināt. Bet, bija tā, sastapu vienu astroloģiju, viņi teica, tādus derīgus vārdus. Pirmkārt, sāksim to, ka ir vecāki tādi bērniem, tādi vecāki, kuri, teiksim, laiž pasaulē, audzina, skatās, lai ar viņu nekas nenotiek, izaudzina, un tad vēl dod padomus, kā vajag darīt, un tad viņš arī klausīs. Bet ir vecāki, kuriem ir tikai un vienīgi tas uzdevums dots laist pasaulē, skatīties, kā tas bērns aug, viņu līdz kaut kādam vecumam uzaudzināt, tāds, ka viņš jau daudz maz stāv uz kājām, un palaist viņu, lai viņš iet un dara, ko viņš grib. Nedod Dievs, dod greizus kaut kādas padomas. Man noveicās, man tiešām tā arī bija. Man kaut kā uzaudzināja tā, ar vienu astiņu skatījās tur, lai es nenokrītu no kaut kādām tilta margām. Bet vispār ļāva arī uzdaudzīt tādus punus tādus. Un es teiksim, tagad var pateikt mammai paldies. Kādreiz man likās, ka viņa pa maz varbūt interesējās un pa maz viņai varbūt ir kaut kādas tādas sāpe par mani vai ko, bet viņa kaut kā paļāvās. Es varēju darīt jebko, es varu pamosties no rīta un vakarā atrasties Maskavā. Viņa ne par ko nebrīnījās un tā kā akceptēja to visu. Labi, Maskava. Tad tie tiešām tad reāli atgadījumi. Es no rīta izēju, man pat nav līdzi, ne zobris, nekas, es aizbraucu. Kaut kādus cilvēkus pavadīt uz lidostu, vienkārši pavadīt kompānijas pēc, viņi saka, negribu uz Maskavu. Maskava, forša pilsēta droši. Ja būs biļets brauc līdzi, saka, dāj paskatās man līdzi treniņu tāds tieši sportā. Nedājas to vajag uz Maskavu. Un tā es uz Maskavu aizbraucu uz nedēļas. Vienīgais no Maskavas piesam, mammai saka, kāsies es Maskavā un tā. Kāpēc es to saku? Tāpēc, ka maniem vecākiem pateikt, par ko es gribēju kļūt, viņiem bija, kāda aktrise. Jo visi manā dzimtā nodarbojās ar tādām reālām lietām. Tur kaut kāds inženieris, tur kaut kāda agronomi. Viņi bija normāli cilvēki. Mākslinieki viņiem tie aktieri skaitījās tādu puskoka lēcēji kaut kādu. Tādu, tirliņi kaut kādi. Ne dzīvē, ne derīgie, neko. Un tad, kad es sāku šo savu sapni realizēt vai īstenot, es jūtu, ka neviens tur baigā sajūsmā nav, bet ir tāda nogaidoša tāda pozīcija. Labi, lai pārakstās, apdauzīsies, pa dzīvi dabūs kaut kāds sitiens un pēc tam gaņau kaut kur strādās, kaut kas būs.
Bet tad, kad tu tā ej uz to savu mērķi, tad tev jūti, ka tev arī palīdz kaut kādi notikumi. Nu, kaut kādi palīdz īstajā brīdī, tev piesviež kaut kāds cilvēks. Un tā man arī bija, ka kultūras darbinieks tehnikums man nebija mana īstā vieta. Nu, tas kliedza man pa visām porām ārā. Neskatoties uz to, ka es varbūt biju, nu, kultūras nama darbam pat piemērot, es uzskatu, nu, ka jā, nu, es varu norganizēt vakaru, pieņemsim, balli, kāpēc nē, no orķestra sazvanīt, tur krēslus izgrūstīt un tur puišus izdīdiet, lai viņi tur Bet, nu, tas bija tas, ko es gribēju, es nezināju. Un tad bija tā, ka es sāku konfliktēt ar to pašu vidi. Paldies Dievam, es nebiju vienīgā, man bija labi kompaņoni, ar ko es varēju kopā konfliktēt. Kompānijām vienmēr pašāk konfliktēt, mūs izmeta, diezgan ātri. Un, nu, viens no tiem cilvēkiem, kuru vēl izmeta, ir Daiga Gaismiņa, kas ir Nacionālā teātra aktrise, un tagad viņa ir aktieru ģildes priekšniece, riktīgi liela un laba. Un tad mēs abas bijām tās, kuras izmet no turienes ārā. Un tagad jautājums, kāpēc mūs izmet un kāpēc pārējos paturēja? Nu, mēs bijām paredzēts, acīm redzot, kaut kam citam, un tāpēc mēs pašas uz tiem konfliktiem gājām. Tā kā, ja jums gadījumā ar savu pastāvošo iekārtu pat labi ir kaut kāda konflikta, tad jūs zinat, vai jūs ejat pareizo ceļu, un nevajag baidīties no tā, ja jūs no kaut kurienes izmet ārā, tad jāsāk domāt, ko jūs darījāt nepareizi, no kuras vietas jums jāsāk atkal iet kaut kur pareizi, ja? Jo, tā saka gudri cilvēki un gudrās grāmatās rakstīts, ka mūsu dzīve ir izlikta ar zīmēm. Tā kā zīmes ir kaut kur, mums tikai viņas jāmāk, salasīt. Tad jau es biju dabūjusi pirmo kaut kādu dzīves mācības, saprotu, nevar iet uz dullo, nevajag iet tā kaut kur pa galvu, pa kaklu. Protams, ka patvērumu vajag kaut kādu, lai tu nemētātos tā pa ielam, bet tā vajag. Nevajag iet tikai tāpēc vien, ka tev kāds tur liek vai tu kaut liekas, kaut kur apsēdīšos uz kādu mirklī. Tomēr vajag to savu sapni kaut kā, viņu vajag realizēt. Labi, tas bija labi, kad es satiku arī uz ielas vienu savu paziņu, kurš atkal teica, es tevi tīši meklēju, jo man tur atkal ir 2 režisori, kas taisa kursu. Viņi grib taisīt tādu kursu, kas galīgi nav tāds līdz šim bijis. Viņi ir no Jaunatnes teātra režisori. Toreiz Jaunatnes teātris vēl turējās. Alvis Birkaus un Uģis Brīkmanis bija šie 2 režisori, Šapīrovs, tādi tā kā skolnieki. Un viņiem bija doma, ka viņi taisīs tādu teātri kā no tādiem noteikumiem un no tādām mācīšanas metodēm, kāds nav tā kā Latvijā. Es nokļuvu brīnišķīgā vidē īstenībā. Es nokļuvu uz vieniem tādiem 4 gadiem, pilnīgi tajā vidē, kurš jutos kā zivs ūdenī. Un man varēja nebūt jumts uz galvas, man varēja nebūt neviena kabeļkapitāna. Es biju laimīga, tāpēc, ka es darīju to, kas man patīk, es mācījos tajā profesijā, kas man patiešām interesē. Un, piemēram, jūsu dzīvē ir bijuši droši vien vairāki 10 skolotāji, vairāki 10, bet tikai iespējams viens no viņiem ir tāds, ko jūs atcerēsieties visu mūžu un teiksiet, jā, tas bija skolotājs, un tas bija. Ar citiem pat nav tā viena, jā. Tas ir talants būt skolotājiem. Tas ir tik atbildīgs darbs īstenībā. Es vispār tur jābūt ļoti drosmīgam cilvēkam, lai tādu darbu darīt. Pirmkārt, tev ir jābūt tiešām ne tikai tādam zidošajam tajā sfērā, pieņemsim, vai tā ir matemātika vai kas. Viņam tak ir jābūt harizmātiskam, viņam ir jāpanāk tas, lai viņu klausās. Es atceros, ka man 7. klasē sāka mācīt ķīmiju. Un man likās ķīmiju, forši, tas kabinets, es tur pa logu parasti skatījos, klasses kolbus, un domāju, tik mēs būsim, un tik būs. Un es biju pilna deksmi kļūt par jauno Kirī. Un es teiktu, te klasē, un mēs man iesēžu vēl, un iznāk tāda skolotāja, mamīt mīļā. Viņai ne tikai neinteresē tas, viņai nekas neinteresē. Viņa iznāk šitā ārā, šitā klases priekšā, kā es skatījās pa logu. Tādā ņaudošā balsē pa logu ārā. Taču tu ellē, es nācu ar vislabākajiem nodomiem.
Ķērs un Marija Kirī būtu man ūdeni nesuši. No tiem manas deksmes, kā es gribēju būt laba ķīmiķa, ja? Bet atnāk viena tāda, kas, ne viņa smuka, ne viņa balss viņai kaut kāda normāla, ne. Viņa pat necenšās sev pievērst uzmanību. Ne ar jokiem, ne ar ko. Es 2 mācījos, tas ir sliktāk atzīme, ja tu vecā sistēma. Es pilnīgi neko, es nemācījos neko. Viņa man liek trīs. Tad es domāju, ko pieslēdz man pie strāvas vienreiz, lai es saņemtu. Nē, trīs ar kuru var izšļūt cauri. Un tad es aizgāju uz Valmieru. Un tur pats priekšā stāv tāds žirts vīriņš. Un sāk testēt, kurš tur lūk māk kaut ko, kurš nemāk. Un izrādās, tam vairāki nemāk neko, mani tā skaitā. Un viņām bija tik elegants metodas, kā piespiest, mācīties to ķīmiju. Es viņu priekšā noņemu cepuru, man tā ķīmija nekļuva par mīļāko priekšmetu, tāpēc, ka tas bija, tur viss bija jāiegūst. Tas jāsadzen rokā, visas tās zināšanas baigi īsā laika posmā. Un, paldies Dievam, un māsa palīdzēja, un mēs tur ņēmāmies trafkas, lai izkļūt ārā no tā nezināšana, tā viss tā lauka. Bet es to skolotāju atceros, viņš bija foršs, viņam bija spēks, viņam bija talants un viņam bija ķīmijas skolotājs mācība, kas vispār man, tagad, ja es viņu pat labāk mācīsies, protams, viņu noderētu. Fēriju es nedzeru kā limonādu, traki nav, bet tāds, ja man gudrības spēlē pa visādiem elementiem jautājas, tur tā pa maliņu. Lūk, un tad man sāk dzīvi mētāt pa tādiem visādiem jocīgiem pasākumiem, kā, piemēram, kino uzņemšana. Un Eriks Luks man kaut kā bija caur visādām Rīgas ballītēm, bija labs draugs palicis, un viņš man saka, klausies, man tur viens tāds operators no Latvijas televīzijas, bija pilnīgi traks un tāds, bet viņš filmē filmu, viņam vajag vienu sieviešu lomu, kas izpild sieviešu lomu. Vīrieši esam mēs, viņš nosauca, tad Eriks Luks, tur Jusī Pekonēns, ja jūs tādu varonu atceraties, tad bija Arnis Kundziņš, tur tādi visādi puiši, jūs pat varētu arī tagad vairs nezināt, no Zvaigznīšu brīži tie puiši bija. Zvaigznīšu brīdis savukārt bija atkal tāda radio pārēde, kur, tas ir tāds revolucionārs pasākums, bija Latvijas radio, kur, teiksim tā, viņi bija vieni no tiem, kas to lauza, to stereotipu, ka radio ir kaut kas ļoti pareizs un akademisks un laika ziņas un tagad raidījums par kultūru un tā. Viņi bija tik. Es ierodos uz kino lakumu un man izstāsta, tev nekas daudz nebūs jādara, rekur mašīna, tā mašīnā būs kaut kāda burzma, viņi tā kā sāks kauties, un tad viņi tev izmetīs no mašīnas. Braucoši. Nav problēma. Es notālošu visu labi. Izrādās, ka tā mašīna bija patiešām braucoša. Un kaut kāda kadru montāža toreiz bija sveša lieta. Tad tas nozīmē, ka viņi man patiešām izmet no braucošas mašīnas. Mašīna tajā brīdī brauc uz kādiem 50-40 gadiem. Sasitos es nenormāli. Man bija tā, ka te bija, viss jēlas, rokas, kaut kāda gūža, kaut kas. Es guļu uz tā asfaltu un man viņa saka, normāli, vēl vienu var. Es saku, iet jūs tālu no manis projām. Man bija smalas sāp. Es vispār, tikam tā mašīna bija kaut kāda paštaisīta, tāda nozāģēta lūku asu, kuras vēl vēdaru kaut kādu. Tas viss bija vispār, kaut kādas šausmas, bet tā filma tikus filmēt kaut kas tur nesanāca, jo īsti nebija tā scenārijs tāds sataisīts līdz galam, un vēl kas tur nebija līdz galam arī kaut kas ar skaņu, tad skaņa gāja pa priekšu, tā bilde, bet ar vienmēr kaut māksla bija tapusi, bet tas režisors, kas ar tādiem izpurušiem maniem un pusjukuši tādu skatiem bija Andrejs Ēģis. Un viņš pirmizrādē drausmīgi pārdzīvoja, ka nebija viss tā, kā viņš bija iecerējis, bet tās viņa pašapziņē, tā daudz neko. Un es kā, viņš pienāca man klāt un teica tā, man būs televīzija un tu tur strādās. Es domāju, kāda tev televīzija? Un kaut kā, tiešām sanāk, pēc pusgada kaut kādu vai dažiem mēnešiem viņam iedod raidīšanas iespējas, un viņš nosauc to visu Pic TV, un viņš pēc tam man zvana un saka, kur tu esi, es tev meklēju, kur tu vazājies toreiz jau mobilo telefonu, tā nebija, man piemēram, ja?
un pagers bija. Vai, pagers bija vēlāk. Un tad viņi pasauc uz televizīju. To es uzskatu par tādu liktenīgo pagriezienu savā dzīvē. Andrej Jueiti pēc tam iespējams viņš noklīda no bara un sakoda vilka, es teikšu tā. Viņš pavisam savādāks tagad ir kāds. Viņš bija senāk, bet mēs visi esam savādāk, nekā mēs bijām senāk. Viņš mazliet viņam nodevis tos ideālus, kuri mums bija, es uzskatu, bet varbūt viņš savādāk domā. Bet es par viņu vairs nevārdus liktu, tāpēc, ka viņš pat tiešām manu dzīvi izmainīja un uz visiem laikiem un līdz nepazīšanai. Viņš tātad man atļāva strādāt televīzijā. Bet jebkurā gadījumā, tad bija Viesturs Dūla, pienāk man vēl, viņš ko tu te ar kaut kādiem intervēšanas raidījumiem? Tavs amplua ir pavisam cits, tev ir jāiet tur tajā joku virzienā, tur joku raidījumu virzienā. Es saku, liec to mieru, jo tur vienmēr varēs ieiet, bet no turienes iziet ārā, vajag grūti būs. No turienes apakaļ neviens nenāk no tiem humoru šoviem, tur kā uzspiež tev zīmolu. Tāds jampampiņš, tā tu tur arī paliec. Un tad viņš beidz nāc pie mums uz mēmos šovu, mums tur tas un šis un tas un tas. Es drusciņi palauzos, kā jaunai mēdē pieklājās, un tad pēc tam arī aizgāju. Protams, atkal ir viss tās ārprātīgā tas dzīves periods ar tām parūkām un ar tiem kankariem un tam filmēšanām uz ielām un visādos mistiskos variantos, un tad tu esi vīrietis, tad tu esi sievietis, tad tu esi veca sieviete, un tad tu esi ielas meita. Viss, kas tu esi, tas ir forši, un es pat domāju, redz, ko man palīdzēja tā mana profesija. Iegūtā aktrises, jā. Un tad, protams, ka, ja runā par televīzijas tādām veiksmēm, es uzskatu, ka man ļoti noveicas, ka man bija iespēja dziesmu duelu vadīt, tāpēc, ka es pēc tās uzbūves kā tāda, es esmu tāds masovīgs zaķēņiks, ir krieviem tāds vārds, tāds, kas tā kā organizē, uzdziedāsim tagad un tagad, kodur. Protams, ka nevienmēr tas ir, nevienmēr to vajag, tu atnāc, piemēram, pie māksliniekiem uz mājām, tur uzsākt dziesmu, tas ir sarežģīti, jo viņi ir citā dimensijā peld, un viņiem tas liekas, to lai dara tie zemes cilvēki, zemes tā ārpa visādā. Un kaut kādā veidā, bet tad, kad tev iedod tādus vidi, labus muzikantus, tiešām izcilus, labus Marki Leviču un Jakus Šanoks un vēl vesela tā brigāda, un tev uzvelk kleitu atmalnieces, un tad tev palaiž, un tad tev ļauj izpausties. Tur bija dažas lietas bija. Man ļoti patīk dziedāt, man ir laba atmiņa uz dziesmu tekstiem, uz neko citu vairāk man nav atmiņas labi. Bet dziesmu tekstiem, kaut kā man viņi tur tā turējās tā galvā, un es jūtu tie cilvēki, nezinu tos dziesmu tekstus labi, un es dziedu, un it kā viņam dziedu līdzi, un tad pareizi man operators kliedz austiņā, aizver muti. Tad kas pa lietu, viņš drausmīgi izklausās. Un tagad es domāju, man tik skaista balss. Ko viņi dziedāja, viss man bija forši. Viņš saka, atnāc paklausies, un tad es paklausos. Viņš kā lai šito izņem ārā, kā lai tu izmontē to tavu maurošanu ārā. Tad es izdomāju vienu triku. Es tā kā, tad, kad sāk skanēt tā dziesma, es bez skaņas. Un tad es biju izdziedājusi, jo bez skaņas izrādās arī var dziedāt. Tā ir riktīgi labi. Un uz rīta programmu, bet tā komanda vēl nav un viņu veido. Un tā arī bija ļoti interesanta lieta, ka es mācījos, kā tas ir veidot radio komandu. Pirmkārt, tur ir tā, ka korī balsīm ir jābūt ļoti saderīgām. Radio ir tā vide, kur cilvēku neredzot un vispār iepriekš nezinot viņu, ir tā, ka varbūt cilvēks ir foršs. Viņš pats par sevi ir foršs, viņš ir atraktīvs, viņš ir labs, viņš ir der televīzijai, viņš nedara radio, jo viņam ir kaut kāda balss tembrs un kaut kāda frekvence, kas cilvēku padara nervozu. Ir, un tur neko nevar izdarīt, un tā ir vesela zinātne.
ir pat tāda, nu, teiksim, noslēpuma, es varu pateikt. Mīļās meitenes, ja jums ir augstas balsis no dabas dotas, jums ir, nu, tādas augstas, trenējiet viņus uz leju, un to var izdarīt. Jo esot zinātniski pierādīts, ka vīriešiem patīk sievietes ar zemām balsīm, darba devējiem patīk sievietes ar zemākām balsīm. Nu, vispār karjeras iespējas tām meitenēm ir lielākas, kurām ir balss tēma zemāks. Jo jūs iedomājaties, ka jums visu laiku pie auss dzinzinās, tāda meitene augstā balsī, visu laiku ļoti laba būs, viņa ļoti laba, viņai būs, viņa centīga būs, bet tu nevar viņu ciest, un nezinu, kāpēc tu viņu nevar ciest. Tu uzvelcies no tās balss. Un ir visādi vingrinājumi, kas balsi sēdīgi. Tie vingrinājumi nesaucās pīpēšanu un dzeršanu. Nepārprotiet mani. Kaut gan es no klases visas biju vienīgā meitene gandrīz vai, ne, bija Māra vēl tāda, kas aizgāja klosterī pēc tam. Kurš mēs nepīpējam vidusskolā. Nu, jo manos laikos vidusskolā 80. beigu gados bija baigi stilīgi pīpēt. Dabūt kaut kur kosmos, kas smirdēja tā un pīpēt. Un man kaut kā ir dabas tāds kaut kāds dabas, kā lai to nosauc, kroplība. Es nevaru papīpēt. Nē, nu man slikti paliek no nikotīna. Un es nevaru, man tur neko nevar izdarīt, es esmu mēģinājis vairākas reizes būt stilīgi būt, uzvilkt. Bet nu nē, tur viss čauka, kā nav. Un mani sauc uz pārrunā par to, ka es pīpēju, jo es saku, kā, jūs zināt, ka es pīpēju, un pīpēju tādas, kurām nepateiks nekāda balts kraudziņas bīze, un, protams, uz mani, ka viņi pīpēju, jo smirdēja istabā, un tur kaut kāda cigarešu gala bija atrast kaut kur un tādā. Es saku, kā jūs, tava balss tevi nodod. Tā bija man vidusskolas lielākā nelēma, ka mana balss man esot nodevusi vienmēr, kā kaut kāda nelegālā ballīte un kaut kāds nelegāls. Tur noteikti es biju iekšā iesaistīt, jo ar tādu balsi jau. Bet pēc tam izrādījās ļoti labi, jo ar tādu balsi, faktiski, ne, tiku pie laba darba radio. Tad ne jau tāpēc, ka man kaut kāda ļoti skaisti zemes sieviešu grūža balsi. Protams, ka tur arī nospēlēja tas, ka es iepriekš strādāju televīzijā un kaut kādā konkrētā žanrā. Tas no televīzijas. Protams, ka ik pa brītiņam sirds augst pēc kaut kā cēla, nezinām, un tad mēs paņemam un visi uzfilmējam filmu. Tas saucās Es mīlu jūs meitu, kas faktiski tapa absolūti par mūsu līdzekļiem. Un te ir atkal stāsts par to, ja jums gribas realizēt kaut kādu savu sapni, jums gribas, filmēties filmā vai uzņemt filmu. Tas stāsts par to puisi, kas uzfilmē filmu Es mīlu tevi Rīga vai Rīga es tevi mīlu, man šķiet ļoti simpātisks, jo viņš viņu izdarīja bez nevienas, tādas reālas kapeikas, bez nevienas antīma. Ko viņš izdarīja? Viņš vienkārši gāja pie cilvēkiem, droši klāt un teica, man ir ideja, bet man nav naudas, bet vai tu atnāks nofilmēties tur epizodē? Labdevīgi manē viņš pieklāko. Kāds piekrīt, jo forši liekas tā ideja. Bet, iedomājieties, otru stāstu tagad, man ir tāda ideja, es esmu tāds ģenijs, bet naudu nedod visi cūkas, tādi dod tikai kaut kādiem saviem čomiem naudu. Es tāds esmu atklausījusies tās simtiem. Bet šis puika aizbrauc uz Ķīnu, kaut kur viņš tur ieriktējās, kaut kādā tur vietā, kaut ko viņš vinnē, kaut kādu naudu viņš dabūt, tur viņš iegulda, tur. Pāvils tad par viņu runēt. Forši, tas ir tas veids, kā ir jādara. Paņemiet ar telefonu, filmējiet. Vienalga ar ko, taču, ja gribēs sanāks, ja negribēs nesanāks. Un tas bija arī ar filmu Es mīlu jūs meitu. It kā jau mums kaut kāda pieredze un kaut kāda tehniskā bāze bija, bet priekš tādas lielas filmas, priekš tādas, galīgi nauda mums nebija. Bet tiem lieliem aktieriem kā Uldim Dumpim un Regīnai Razumai, tur mēs kaut kādu to naudu viespustu, respektīvi, sadabūju, kaut kādām vēl lietām, kurām galīgi nevarēja nemaksāt. Tām arī sadabūju naudu, bet pārējo visu mēs faktiski vienā vasarā uz savu entuziasmu uztaisījām. Es darīju sekojoši, es filmējos pa nakti, pa dienu, es braucu vadīt kaut kādas sporta spēles. Un tas bija dramatiski, tāpēc, ka, protams, ka tev nāk miegs, zem katru krūmu grib pagulēt, ja? Bet vienalga es to vasaru atceros kā vienu no skaistākajām vasarām savā mūžā, tāpēc, ka mēs
Mēs filmējām to filmu, un tur bija pilns ar visādiem foršiem notikumiem. Bet tas labākais tas, ka tu tiešām, nu, neviens nebija tāds, cik man par to maksās, un kas man par to būs, un kā, un vispār, kas te notiek, un kā pret mani neizturās tā. Mums viss bija pa spēkām, viss mums patika, tāpēc, ka mums gribējās izdarīt. Un tā filma, faktiski, nu labi, viņa nav nekāds šedevrs, bet tagad, kad es viņu paskatos, nu, piemēram, ka man bērni skatās, man nav kauns, ka es tur esmu.